Bet ja šodien notiktu kāda nopietna ārkārtas situācija, kas būtu lielāka par plūdiem, tad daļa pašvaldība varētu nebūt gatava sniegt ātru un profesionālu palīdzību saviem iedzīvotājiem. Iemesli trūkstot naudas un arī kopēju redzējumu, to atzīst pašvaldība izpildu direktora tiekoties ikgadējā sanāksmē. Turpina Anna Audara no TV Kurzeme. Civilās aizsardzības plāns uz papīra izveidots ir, bet no pašvaldības pārstāvju puses teiktā nerodas pārliecība, cik efektīvi tas darbotos dzīvē, ņemot vērā, ka atsevišķas budžetas daļā pašvaldība tā īstenošanai nav atvēlēts. Šis plāns ir pārrunu stadijā, ir galvās, ir zināmas daudzas lietas, kuras ir šobrīd nav uzliktas uz papīra, bet ir apzinātas personas, kuras zina, kā rīkoties noteiktajās situācijās. Un, protams, ka šīs personas mēs neatklājam, lai neviens nezinātu, kur kā varētu ietekmēt kādu konkrētu personu. Ir tāda vairāk kā pulcēšanās vietas, kurās vietās cilvēki, nu, teiksim, kaut kādos zināmos apstākļos, vismaz, nu, ja pazūd kaut kādas sazināšanās līdzekļi, kuros viņi tiek savākti, informēti un pa tālākiem notikumiem. Apziņojam iedzīvotājs ar mums pieejamo tehniku caur skaļruņiem, ruporiem un tādā veidā apbraukājot vai apsargājot teritorijas un norobežojot tās. Ar krīzes situāciju nesen saskārās arī Liepāja, kur notika notikūdeņa avārija. Augšdaugavas novada pārstāvis pauž pārliecību, ka būtu gatavi ārkārt situācijām, jo pavasarī piedzīvot plūdi. Zinām, kā strādāt nestandarta situācijas, kā rīkoties, kā evakuēt cilvēkus, bet, protams, ka militāra apdraudējuma plāns taps kopā ar ekspertiem, un tas ir to, tiešām tas, kas vajadzīgs varbūt šodien, par kuru daudzi varbūt skaļi nerunā. Dienvidkurzemes novadam ar Liepājas pilsēta ir kopīgs civilās aizsardzības plāns un vienota civilās aizsardzības komisija. Plāns pieejams arī publiski un tajā iesaistīts dažādas amatpersonas un dienesti. Tomēr atsevišķu budžetu tā īstenošanai pašvaldība šogad nav piešķīrusi. Tā atsevišķa tāda sadaļa kā prevencija pašlaik nav. Aktualitāte tā ir un es arī aicināšu te kolēģis pievērsties šim te jautājumam un ieplānot pašvaldības budžetā. Pašvaldības pārstāvji iesaka ārkārt situācijās cilvēkiem patvērties viencētās, jo, piemēram, Dienvidkurzemes novadā bumbu patvērnes nēsot, bet plānots tādas iekļaut turpmākajos sabiedrisko būvju celtniecības projektos. To plānots iekļaut būvniecības likumā. Turpmāk vismaz sabiedriskās ēkas arī būvēs vai atjaunos, viņam notiks obligāta prasība izbūvēt šādas bumbu patvērnes, kādas jau pēc Liepā ir Liepājas olimpiskais centrs un vēl citas vietas. Pašvaldības norāda, ka drošības vajadzībām tiek iegādāta tehnika un ierīces, piemēram, Dienvidkurzemes novads nesen iegādājās jaunas videonovērošanas kameras, bruņu vests, kvadriciklus un jaudīgs elektroskrējriteņus. Tomēr daudzās vietvarās papildu finansējums tieši civilējai aizsardzībai šajā gadā paredzēts nav. Anna Audara, Aigars Brečs, TV Kurzeme.